Sākam pēc spēles preses konferences. Viesu komandas galvenais treneris Jurģis Kalns. Jurģis, lūdzu, tomēr kāds pēc šīs spēles? Nu, apsveicu tukumu, visu tukumu pirmo punktu, laikam standarta frāze, ko visi arī gaidīja, bet nu, tas ir noticis, bet es personīgi neesmu viņu apmierināts, nav gandarījumā godīgi vispār. Nezinu, vai tas ir iespaidā psiholoģiskā no iepriekšējām spēlēm vai kā, bet es šodien gribēju trīs, un es vienmēr gribu trīs, kā jau es teicu, vai nu pieredzi vai trīs, bet šito punktu es norakstīšu tomēr uz pieredzi, jo šodien bija jāņem trīs punkti, varējām to paņemt, paņemt tos trīs punktus. Nu, diemžēl nesanāca muļķīgi vārtā, sākās visa bērnišķīga kļūda laukuma centrā, kur, nezinu, pieredzējušie spēlētāji, kad visa mūsu aizsarga devušie soda laukumā izspēlē soda sitienu, un pēc tam mēs saņemam pretī pretuzbrukumu stūri, bija, nebija, nezinu, un pēc tā ir viens-viens. Pats otrā puslaika sākums, kaut gan runājam, ka pirmās 10-15 minūtes otrā puslaikā būs vissmagākās šajā spēlē. Un atkal neizturēju. Tas tā par spēli. Bet nu paldies Čaļiem, Malači cīnījās līdz galam pa katru laukumu centimetru, un esmu ļoti lepns un priecīgs par jauniem Čaļiem, gan par Leju, gan par Penkevic, cepuru nostviņiem. Ir ar ko strādāt mums, un es baigi priecājos par tiem tukumu jauniem puikām. Vien paliek pie šī vēsturiskā punkta, kādas emocijas bija ģērbtuvēs, tagad cik daudz varbūt apsēkums jau saņēma pateicību? Teiksim tā, ģērbtuvē emocijas bija tādas pašas kā pēc 1-3 ar metu. Nebija neprieka par to punktu, jo laikam mēs tā ar strādājām vai nu trīs vai neko, un tikai tā man šķiet var progresēt. Un jā, tiešām nebija tā, ka tur visu wow, priecājās par punktu, vispār nebija, jo viss bija devuši spēks trīs punktiem, un tas viens punkts beigās tāds it kā labi padarīts darbs, bet gandarījuma nekāda. Proti, došanās uz priekšu pēdējās minūtēs, tur ir diezgan vēlam spēkiem. Tas ir uzstādījums, jo, kā mēs runājām pēc spēles ar metu, kad pietiks baidīties, baidamies jau 5 spēles, ka vairs nav ko baidīties, spēlējam, ejos uz priekšu, un tā mēs gūsim to pieredzi, un arī jaunie spēlētāji tikai tādā veidā var progresēt, nevis visu laiku aizstāvoties. Tāpēc droši spēlējām, droši gājām uz priekšu lieliem spēkiem, un nebaidījāmies, tas ir pats galvenais. Cik varbūt pamainīja spēles plānu sākotnē to, ka Spartaks atstāja vairākus savus līderus rezervē, vairākus pieteikumot uz pats Balakovišs, tikai sirds pirmajā minūtē izvēl laukumā? Nu, gatavojamies, protams, Spartaka pamatsastāvam, bet kaut kur klusībā jau bija pačukstēts, ka tas var nebūt Latvijā tā valsts mums maziņa. Bet tā ir viņa problēma, ka viņi izvēlējās tā darīt. Es neskatos ne uz sastāvu pretinieku šodien it sevišķi, jo būšu atklāts, īsti viņi tur visi ir vienādi un ļoti daudz labu spēlētāju, vai tur ir pamatsastāvs, labi, viens Belakovičs, jā, viņš izceļās šobrīd uz visus virslīgas fonu. Un, bet mums nebija starpība, mums bija, tāpat viņi spēlēja tajā sistēmā, schēmā, kādu viņi vienmēr spēlē, vai tur bija Kramēns vai Bulvīts, tas mums tas nebija, tā mums nebija problēma, mēs vienkārši spēlējām to, ko mēs bijām ieplānojuši, un arī ļoti labi, principā, mums tas sanāca šodien. Pastāsti par Ronaldu Leju šodien uz debitantu, pagaidzi, kad viņš tavā vadībā pirmajā līgā nenospēlē, tā nesanāca. Kā izvēlējas izšķirties par to, lai viņš šodien dodas sāpes sastāvā? Jā, nu, kā jau jūs zinat, mums ar uzbrucējiem ir problēmas sastāvā, bet viņš Dugliera spēlēs divās guva trīs vārtus, redzēja abas spēles, un kāpēc viņš nespēlēja pagājušajā gadā, ja paši redzēja, kāds mums bija pagājušajā gadā uzbrukuma potenciāls, un arī viņš īsti viņš bija izlaidis kaut kādu divus, trīs mēnešus sezonas, pirmsezonas sagatavošanās posma, ar mums nemaz nebija kopā, tad viņiem tur bija doma braukt vasarā kaut kur projām, un vai arī viņš mums tāds motociklists ir, un tieši pirms spēles vēl viņam teica, ka ja tev ir duši braukāt ar motokrosu, lēkāt tur un trakot ar to, tad šeit tev vispār nav par ko satraukties. Un jā, un izvēlējis tāpēc, ka jā, viņš ir vietās, kur gūst vārtus, viņš kustības, viņam ir uzbrucēja kustības, tas, kas mums līdz šim pietrūka, viņš meklē gan aiz mugurām, gan kājās, gan piesaistu sevim abas divas centra aizsargs, tas ir tas, kas mums līdz šim nebija, un ļoti priecīgs es pa viņu debiju, apsveicu viņu ar debiju un malacis. Pagājušajā
Es teiktu, ka tādiem jauniešiem, kā Lejai, Pekeviču, tad pirmais, ka mums nav vieglāk debitēt pret tādām komandām kā Spartaks, kuras pašas ir ļoti jaunas, kuriem daudz jauniešu, nekā pret tādām komandām kā Riga, RFS, kur daudz lielāk rūdījuma visās līnijās. Es nezinu, kā viņiem, es vienīgi pats pēc sevs varu spriest, kad es sāku, man principā bija vienalga, vai tas ir leja, vai tā ir augša, jo principā tu eji sevi parādīt, un vai tas ir tur rūdījumi, vai tie jaunieši, tu tajā, tā ir virslīga. Tā ir virslīga, tev ir dot iespēju spēlēt virslīgā, un vai nu tu viņu izmanto, vai domā, vai tie jaunieši, vai ko, tur nav ko domāt, jāiet spēlēt. Turpinam pēcspēles preses konferenci. Futbola klubs Spartaks Jūrmā galvenais treneris Aleksejs Jeremenko. Тренер, пожалуйста, ваш комментарий после сегодняшнего. Ну, конечно, очень расстроен результатом, что потеряли 2 очка. Если по игре сказать, то ну, игра такая была, какая и предполагалась, и не хватило агрессивности и быстроты в третьей атакующей части. Может, смекалки, может, немножко хитрости. Потому что Тукум оборонялся, как мы и предполагали, в низкой обороне, 9 человек рассчитывали на контратаки. Поэтому нужно было использовать те моменты, когда они шли в атаку и теряли мяч. У нас были возможности для контратаки попытаться использовать. Ну, заключительная часть атаки, третья часть атакующая, хромала сегодня. Хотя были моменты такие, которые мы могли спокойно забить, но сегодня не получилось. Treneris šodien ir vīlies, zaudēt 2 punkti, runājot par spēli, kā jau man es sagaidīju, Tukums spēlēs arī dziļa aizsardzībā, diezgan agresīva un ļoti ātra spēle šodien sanāca, diezgan zemu sēdēja aizsardzībā šodien Tukums spēlētājiem, Spartaka spēlētājiem, kad dots norādījums vairāk izmantot savus momentus pretuzbrukumos, mēģināt noķert uz pretuzbrukumiem. Bet kaut kur tā trešā daļa uzbrukumā, uzbrukuma beigšana šodien klīpoja. Bet, nu, kā sanāca, tā sanāca. Šiem zem vienmēr blodas, kur vienmēr visi 8 zemienis, vai no atvišķi kaut kur pagatov attalki vai sapienības dēlē, tā ko ir šāki ili poši, smatrē na kalendē? Ну, и то, и другое понемножку. Не буду юлить, и то, и другое понемножку. Все равно игроки сыграли очень много игр. Ну, кто сыграл? Бела, Сергей, Самино, Апара. Много игр сыграли. Никита и Наурис тоже. И как раз хорошая возможность Анатолию дать сыграть еще минуты. Побольше и другим игрокам. И они свежие ноги по-любому. По-любому нужно было, чтобы ребята и чувствовали. И все равно они все знают, как мы играем. И мне тоже хотелось увидеть, что они понимают, что система та же работает, даже если ты не так много играешь, не так много минут получаешь игровых в игре. Но все должны свою контрибуцию вносить в успех команды. Ну, некоторые игроки сегодня не вышли на тот уровень, который хотелось бы, чтобы побеждать такие команды. Это очень трудные игры, очень тяжелые игры. Тебе кажется, что ты владеешь мячом, у тебя все есть пространство, время, все-все, но в конце дня его мало, нужно быстрее, быстрее все работать. Особенно, если хочешь забить, там должна быть хитрость, там должны быть ювелирные пасы, умение открыться в пространстве маленьком и хладнокровно завершить. Чего нам сегодня не хватило? Поэтому мы понимаем, что над этим нужно работать, но немножко мне не понравилось, не хватило. Не все ребята были настроены так правильно, агрессивно, чтобы зубами выгрызть эту победу, как хотелось бы. Не было такого, не у всех, не могу сказать, не у всех, не было такого, что я порву эту сейчас землю, чтобы забить гол, чтобы не дать забить. Ну, понятно, там моментов особо никаких не было, но... Забить. Должны были забивать больше. Создали достаточно моментов предпоследних, чтобы могло бы превратиться в момент хороший. Качество последнего паса или приема, или решения. Можно было какое-то поинтереснее решение. Но все равно было достаточно моментов, чтобы выиграть эту игру, без вопросов. Это тоже огорчает, что нужно, ну, нужно работать. В концовке Тукумс очень часто убегал в контратаке, достаток эмоций у ваших игроков. Ну, видимо, не, я понял вопрос. Ну, они выбегали, понятно. Но там здесь,
как я и говорил, что некоторые игроки вышли и вместо того, чтобы серьезно и качественно играть в пас, когда низкая броня, это же всегда, когда команда обороняется в низкой броне, всегда предпосылки в контратаку идти. И здесь вот качество паса, потому что там качество открывания, тайминг по открыванию, когда ты открываешься друг другу, двигаться, помогать, находить эти дырочки. Не выбирать из простого решения сложное. Где-то там, да, в концовке можно. Но мы стали чуть чаще терять мяч не там, где нужно. И, естественно, выбивы были и вылетали. Поэтому 90 минут, 95 минут нужно быть сконцентрированным, держать баланс, даже когда ты атакуешь. Особенно это еще важнее, когда команда сидит в низкой обороне, потому что расчет на быструю контратаку. Ты зазеваешься, засмотришься, где мяч, вроде атакуешь, и потом просто бывает простой выбив, и человек убегает. То, что у Тукумсов сегодня было вот эти моменты с контратаками, когда они вылетали. Ну, дальше что делать? Ну, сейчас встряхивать немножко, на один день больше времени на восстановление к следующей игре. Поэтому будем немножечко обсуждать эту тему, наверное, настроя и умение выдавить из себя все. Но это уже от характера человека зависит. Это не зависит от кондиции, устал это, не устал. Есть такое, да, понятие «через не могу». Мы это все прекрасно знаем. Это психология уже. Не жалей себя любимого. Для команды ты должен умереть. Не можешь, подними руку. Тренер, я все, конец, убирай меня. Честнее так будет. Но если ты выходишь на поле, то до конца должен умереть. Поэтому здесь в психологии тоже вопрос, встряхивать нужно. Скажите, насколько серьезно это? Несчастный случай, наступил на ногу на тренировке не себе, а партнеру случайно наступил и подвернул то же самое место, тот же самый голеностоп. Поэтому это рецидив, сейчас трудно сказать. Абсолютно безобидный момент, абсолютно все безобидно, на тренировочный момент ничего и чисто случайно. Ну, наверное, где тонко там рвется. Поэтому, ты понял? Где тонко там рвется.